Šobrīd atrodamies Madonas novadpētniecības un mākslas muzejā, kur tūlīt jau būs skatāma kāda Francijas mākslinieka performance. Un to visu jo īpašāku padara fakts, ka māksliniekam pēc kāda smaga posma dzīvē nācās pārtraukt savu profesionālā dejotāja karjeru. Bet neskatoties uz to, viņš aizvien ir meklējis veidus, kā izpausties mākslā un tajā dalās arī ar mums. Mums šodien ir paveicies. Tā tiešām ir laime uzņemt Madonā jauno franču mākslinieku Silvēru Žarasonu, kurš ir iekarojis starptautisku atzinību. Dažas dienas atpakaļ viņš bija Itālijā un nākamā valsts, kur dosies ar izstādi, ir Dānija. Tiešām liels paldies viņam, ka piekrita īstenot šo performanci, jo parasti mākslinieki izvēlas paturēt noslēpumā savu mākslas darbu tapšanu. Tā kā esmu klasiskais dejotājs, tad arī šeit mana mākslas tehnika ir caur deju un horeogrāfiju, ko cenšos transponēt mākslā. Un galvenais vēstījums, ko cenšos nodot skatītājiem, tieši ir šī kustība izjūta. Man ir ļoti svarīgi veidot tādas performances, jo caur skatītājiem varu parādīt savus abus talentus. Esmu dejotājs, bet dejojot varu radīt gleznas. Performancē savienoju šīs abas jomas. Gribu, lai cilvēks saprot, ka veidojot mākslas darbu, viss cilvēka ķermenis ir iesaistīts, ne tikai roka, kas tur otu. Kad mēs skatījāmies performanci, noteikti daudziem šķita, ka tas ir vienkārši un viņam izdodas, bet patiesībā katra kustība ir labi izdomāta, iestudēta un saulēcīgi pārdomāta. Šajā performancē mēs nedaudz redzam to, ko Silvērs darīja pirms tam – bijis dejotājs. Silvērs Žarason dzimis Parīzē un beidzis Parīzes operas deju skolu, taču pēc 2011. Gadā gūtās traumas dejotāja karjeru bija spiests pārtraukt. 2016. Gadā, iegūstot maģistra grādu bioloģijā, šobrīd viņš rada savu jauno darbu sēriju, kurā pēta akrila spēju reaģēt kā organiskai vielai. Es 5 gadus mācījos bioloģiju un daudzi saka, ka tam nav sakara manu mākslinieka darbu, bet īstenībā tieši otrādi. Es kā mākslinieks saskatu daudz līdzību savos mākslas darbos ar bioloģijas jomu. Īstenībā pārsteidzoši, ka manās izstādēs cilvēki saka, ka atpazīst dažādus dabas elementus – augus, dzīvniekus vai gliemežvākus. Dīvaini varbūt apgalvot, bet kad es gleznoju ar akrila krāsām, man ir sajūta, ka tās krāsas ir dzīvas, jo tām ir īpašā struktūra, sastāvdaļa un šķiet, ka tās kustās. Lai iemūžinātu mākslinieku darbībā, par viņu tapusi filma Entry into the Movement, kas jebkuram pieejama vietnē YouTube. Tiem skatītājiem, kuri šodien nevarēja atbraukt uz Madonu un noskatīties to, ir iespēja noskatīties filmu par viņu, ko veidoja latviešu video mākslinieks Toms Harju. Tā tika filmēta pagājušajā gadā Latvijas Mākslas akadēmijā, kad Silvērs veica savu pirmo performanci, un tur ļoti labi redzams viss performances process un stāsts par pašu mākslinieku. Francijas pēcpusdienas ietveros bija iespēja ne tikai baudīt mākslu, bet arī tikties ar Francijas institūta Latvijā direktoru Žilu Bonvialu. Francijas institūts īsteno dažādus projektus Latvijā – kultūras, izglītības jomā un citus, un ar Madonu varētu teikt ir visciešākā sadarbība. Secinājam, ka kopš 2007. Gada kopsumā ar Madonu ir īstenoti 40 kultūras projekti, tāpēc arī esmu šodien Madonā un jāteic, ka šī ir viena no pēdējām vizītēm, kādā Latvijas pilsētā man kā institūts. Šī ideja par viesošanos Latvijā arī nāca no Bonviāla kunga. Ir kāds fakts, kas man lika smieties vairāk kā nedēļa. Kad stāstīju draugiem, ka došos uz Madonas muzeju ar performanci, viņi mani apsveica, ka man veidojas cieša sadarbība ar pasaules slaveno popzvaigni Madonu. Tātad jūsu pilsēta ir daudz atpazīstamāka pasaulē nekā jums šķiet. Jāpiebilst, ka Silvēra Žarasona personāla izstāde Madonā skatāma līdz 11. augustam. Ramona Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.